Re, viss ēters ir te! Bet Latvijas parlamentam, jeb Saimai, šogad aprit 100 gadi, un tam par godu šodien Saimas namā norisināsies 100. Jubilejas gada svinīgā atklāšana. Šorīt esam sazvanījušies ar Saimas priekšsēdētāju Ināru Mūrniec. Labrīt! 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 Sveiciens 100 gadas gadā, protams, un es sarunas sākumā lūkšu tā īsi nedaudz tomēr noraksturot to parlamenta attīstību, to nozīmi un to lomu caur laikiem. Jā, paldies. Tātad šodien parlamentā notiks svinīgs pasākums, kurā mēs iezīmēsim šogad ļoti būtiskas jubilējas gan Satversmes 100 gadi, gan parlamenta 100 gadi. Tā arī šogad 150. dzimšanas diena būs ilgadējam Saeimas priekšsēdētājam Paulam Kalniņam. Un mūsu Satversme ir viena no vecākajām Eiropā. Bet tajā pašā laikā Satversme ļauj strādāt parlamentam, kā modernam parlamentam. Jā, patiesi, kopš Satversmes pieņemšanas 100 gadu laikā ir mainījusies dzīve, ļoti būtiski ir mainījušās dažādas arī politiskās reālijas, bet Satversme tas ir stingrs pamats demokrātiskai valsts iekārtai, un tas ir ļoti stingrs pamats arī parlamenta darbam. Šis stingrais pamats ir bijis par pamatu virknēju Saeimas sasaukumu gan pirms padomju okupācijas, gan arī atjaunojot Saeimas darbu arī pēc padomju okupācijas. Mūrniec, kundze, runājot par mūsdienām, kā jūs teikt, kas šobrīd ir Saeimas lielākie izaicinājumi? Nu, es teiktu, ka visos laikos visas Saeimas ir karsti debatējušas un laužušas šķērpus par dažādām ļoti svarīgām lietām, bet vienmēr izšķirīgos gadījumos ir radusies sapratne, ka parlaments ir tautas priekšstāvji. Un ja ir ļoti būtiskas lietas, kas ir izšķirīgas visai sabiedrībai un Latvijas valstī, visas Saeimas ir spējušas vienoties un rast labākos risinājumus. Lai kādi izaicinājumi būtu arī šodien, gan ģeopolitiskā situācija austrumos no Eiropas Savienības, tātad militāro spēku koncentrācija pie Ukrainas robežām, gan krīze pie Latvijas un Baltkrievijas robežas, gan enerģētiskie izaicinājumi. Es esmu pārliecināta, ka šī Saeima un valdība radīs ilgtspējīgus risinājumus. Jā, ir iezīmējušies veidi, kā šīs lietas risināt, bet ļoti liels darbs tā priekšā. Ja jūs jau minējāt, ka Saeimas deputāti ir tautas priekšstāvji, viens no izaicinājumiem varētu būt sabiedrības uzticēšanās Saeimai, un piebildīšu, ka, piemēram, oktobrī tas noslīdēja līdz zemākajam šajā sasaukumā, sasniedzot 16% aptaujāto, tā liecina SKDS dati. Vai jūs satrauc šī situācija un kā atjaunot sabiedrības uzticību, kā kāpināt sabiedrības uzticību Saeimai un Saeimas deputātiem? Jā, protams, tā uztrauc ne tikai mani, tā uztrauc parlamentāriešus un par to arī plaši debatēja sabiedrībā. Bet tā recepte, ko piedāvātu es, tas ir prognozējams darbs parlamentā un turēšanās pie priekšvēlēšanu laikā dotajiem solījumiem, kā arī ļoti strauji reaģējot arī uz tiem izaicinājumiem, ar ko mums ir jāsaduras ikdienu, nu, tad varētu teikt, jā, patiesi, šeit varētu būt reakcija bijusi ātrāka, bet šī risinājuma arī tiek meklēta.